Saņemot dziesminieka Kaspara Dimitara atsūtīto dziesmu krievu valodā un saprotot, ka tā pauž klaju necieņu pret Latviju, komponists Zigmars Liepiņš nolēmis rīkoties radikāli un atsaukt viņa kopīgā skaņdarba dziesmas Svētī debesīs šo zemi atskaņošanu dziesmu un deju svētku noslēgumu koncertā, kur to iebalsojuši kora dalībnieki. Es nonācu pie slēdziena, ka vienkārši nav iespējams būt uz vieniem tā, skatu uz dēļiem kopā ar viņu. Jo parasti pēc dziesmām autors izsauc, bet tam es vēl neesmu tik ļoti pārliecināts, ka kori gatavi arī to dziedāt. Zigmāra Liepiņa komponētais skaņdarbs Svētī debesīs šo zemi ir īpaši patriotiska dziesma, kurā ir divu vārdu autoru un garš tapšanas ceļš. Sākotnēji 2008. Gadā sacerēta dziesma Duns zvani ar Guntas Šnipkas vārdiem, bet 2009. Gadā tās fragments tika iekļauts Liepiņa un Dimitera muzikālajā drāmā Vadonis Latvijas Nacionālajā teātrī. Gido Kokora kormūzikas koncertā dziesma visbeidzot guva tagadējo nosaukumu Svētī debesīs šo zemi. Es ļoti nožēloju to, kad īstenībā man ir šāds solis jāspēr, jo es nevaru iedomāties, vai visā dziesmasvētku kustības laikā ir kaut kas līdzīgs noticis. Noslēguma koncerta kopā augšup mākslinieciskā komanda ciena komponistu izvēli un nedēļas laikā tiks atrasta cita dziesma, ko atskaņot koncertā. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.